Es teiktu, ka tiesnešu, teiksim, kvalitāte uzlabojas un tiek izšķirti tie gadījumi, kad ir pārkāpumi. Es jums varu pateikt tā, ka augstākās tiesas priekšsēdētājs es gadā saņemu apmēram 200 iesniegumus, kuru starpā ir arī sūdzības par tiesnešiem. Tās visas tiek ļoti rūpīgi izvērtētas, un es tās nevērtēju viens. Sākotnēs viņas nododu departamentu vadītājiem, kuri ar saviem konsultantiem izvērtē, tad mēs nākam un runājam par katru lietu. Un roku liekot uz sirds, es varu teikt, ka nav bijis gadījums, ka tur, kur ir pamats, lieta nav ierosināta. Cita lieta, ka liederības koeficients, skatoties, nav mainījies kopš 5 gadus atpakaļ. Apmēram tās ir viena, divas lietas no 100. Šie dati liecina par to, ka tiesu sistēma arvien ir atbildīgāka un tā ir nobriedusi. Tai atbildībai, kas tiesnešiem ir jābūt. Un runājot par disciplināru atbildību, es tomēr teiktu, man ir arī viens priekšlikums, ko šodien man neizdevās pateikt, bet ja mēs runājam par tiesu varas neatkarības stiprināšanu, tad tajā stāstā, kas saucas tiesu sistēmas atsaiste no izpildvaras, es nevaru noticēt šim stāstam pēc būtības, ja mēs neatrisinām vispirms jautājumu par to, ka tieslietu ministram ir jābūt noņemtai kompetencei ierosināt disciplināru lietu, tas, ko tieslietu ministrs drīkstētu darīt, lai rakstīt sūdzību priekšsēdētājam. Drīkstētu, es ierosinātu, ka visus šos problemātiskos gadījumus, kas tieslietu ministram ir kļuvuši zināmi, viņiem ir jāsagatavo savs atzinums un jānosūta ētikas komisijai, kas varētu lemt, vai patiesi pret tiesnesi ir ierosināma lieta. Man, kā pirmās instances tiesnesim, es to ļoti labi zinu, ko nozīmē pat lēmums par disciplināru lietas ierosināšanu. Ka nevajadzētu ņemt tieslietu ministram šo funkciju nost, jo tā ir sabiedrības uzraudzība. Atslēga visā šajā ir tas, ka beigu beigās vienalga tie ir paši tiesneši, kas izlemj par attiecīgā tiesneša vainu vai nē, disciplināru atbildību. Tas, ka būtu jādod ētikas komisijai, tas varētu būt vēl viens modelis, ka tieslietu ministrs sniedz kaut kam citam sūdzību, bet tā nekādā gadījumā nevarētu būt ētikas komisija, jo ētikas komisija ir ļoti šaura specifika, tā tikai ētikas jautājums. Tad varētu vai nu tieslietu ministrs rakstīt attiecīgās tiesas priekšsēdētājiem vai augstākas tiesas priekšsēdētājiem.